noteikti 4 dienas nav iespējams. Mēs sūtīsim nākamā nedēļā līgums visiem ārstiem, un tad mēs gaidām atbildi, kurš ir gatavs parakstīt, tad mēs uzzināsim, kurš nav, tad mēs arī rīkosimies. Nav iespējams, ka ģimenes ārsts Latvijas strādā 4 dienas patreiz. Viņi strādā 5 dienas, un mums ir problēmas 6 dienas vēdien. Tas nav pieņēmama. Ko jūs varat atbildēt uz šo? Mēs neesam saņēmuši līdz šim brīdim atbildi, un šodien tad es viņu dzirdu, ka tas 4 dienas nav iespējams, jo mēs šo piedāvājumu bijām izteikuši jau 20. oktobrī, nu, provizoriski, bet nu, 1. decembrī gan ģimenes ārsta asociācijas valde, gan arī asociācijas biedri lēma atbalstīt, ka mēs turpinam šo līgumu ar Nacionālo veselības dienestu, jo mūsu pakalpojumi ir nepieciešami, bet mēs tos varam atļauties sniegt 4 dienas nedēļā. Nu, bet tad pieņemot pagaidām vēl, ka nekādi citi risinājumi netiek rasti, ministrs saka, uz 4 dienām līgumu neslēgs, jūs sakat, jūs nevarat atļauties 5 dienas, tad kas tajā brīdī notiek, tad, ka pienāk šis līgums neparaksta vispār ģimenes ārsts vai kā? Nu, katrs ģimenes ārsts noteikti galā pieņems pats savu lēmumu, un tad jā, varbūt arī tāds scenārijs. Bet pieļaujot, ka būs arī, kas tomēr tad parakstīs un mēģinās uz tām 5 dienām. Es domāju, ka noteikti būs arī tāda kolēģa. Es pieņemu, ka sabiedrībai kopumā šīs divas ziņas ir salīdzinoši grūti salikt kopā. Viens šis lielais pieaugums veselības nozarei, otrs ģimenes ārsts saka, vienkārši katastrofāli trūkst naudas tieši prakšu vispār pastāvēšanai. Šajā lielajā pieaugumā, laikam 17 miljoni, es saprotu, ir ģimenes ārstiem, bet tie nav no janvāra, tie ir kaut kad vēlāk, un tie ir arī par šiem vēl nosacījumiem, kuriem tad vēl ir jāizpildās un vispār par tiem jāvienojās. Tīri inflācijas seku mazināšanai kaut kas vispār ir? Es gribu bišķīt paskaidrot, kāpēc ir tā situācija, kā es saprotu, ka 23. Gadā otrajā pusē ģimenes ārsts saņēma 5,2 miljonu eiro, par to, lai zvanītu pacienti, kuri nav bijuši pie ģimenes ārsta vispār. Un tā apmēram 300 tūkstoši cilvēki. Un tik tā darbība ir veikti, un līdz ar to 5,2 miljoni viņi nav ģimenes ārsta finansējuma bāzi. Un arī ministrie, kā es saprotu, ja, viņi arī uzturēšana finansējumu tik palielināt no 480 eiro uz 730 eiro. Un tas būs no pirmajā, tas palika no pirmajām vāri. Abu Merīkungs, jūs jau man tagad nu, atbildējāt uz pat vēl tādu neuzdoto jautājumu un ģimenes ārsts vēl nepausto argumentu par to, ka viņiem samazinās finansējums. Tas ir tas, ko jūs sakāt, bija šī papildu nauda un pret to mērot samazinās. Bet tas, ko saka ģimenes ārsti, viņi vienkārši nevar uzturēt tās 5 dienas, viņi var tikai 4, tam bet, jūs nebija. Bet kā viņi uzturēja līdz šito 5,2 miljonu eiro? Kā viņi strādāja agrāk? Īpaši, kad agrāk bija uzturēšana finansējums, praksi 480, tagad palielināt līdz 730, un tā paliks no pirmajām vārī. Kā viņi strādāja agrāk? Nu, tā arī strādāja, kad ir praksis uzturēšanas finansējums 480 eiro, un, piemēram, pagājušajā gadā septembrī praksis tikai ir un komunālajie maksājumi bija 1500 un oktobrī 1400 un tā līdz aprīlim ieskaitot, kur bija turpat pie 1000, bet tas ir tikai īre un komunālajie praksis uzturēšanas finansējums ietver arī grāmatvežu pakalpojumus, arī apkopēju pakalpojumus un tad arī tur ir liste ar dažādiem rīkiem un būtībā mēs, nu kā jau mēs esam mazi uzņēmēji, mums kaut kāds uzkrājums ir, kaut kāds balanss ir, un mēs runājām jau ar veselības ministriju no 22. Gada. Un šīs sarunas bija visu laiku, bet nebija naudas. Un tad pagājuši šī gada vasarā, jūnijā, pati veselības ministrija gāja ar savām prioritātēm primārajā veselības aprūpē, kur neīstenojās, jo nav nauda. Un šie te 4 mēneši no septembra līdz decembrim, tas bija tāds kompromiss variants starp ģimenes ārstiem un veselības ministriju, lai kaut cik to milzīgo iztrūkumu pielāpītu. Bet jums tad naudas izteiksmē ir skaidrs šobrīd tieši tas inflācijas seku mazināšanai nepieciešamais papildu finansējums, ko jūs saredzat, lai jūs varētu tad pēc jūsu ieskatā strādāt tās 5 dienas? Nu, mēs vasarā veicām aptauju saviem kolēģiem Rīgā un ārpus Rīgas un noskaidrojām, cik apmēram ir tā nauda, ka izmaksā praksas uzturēšana, un bija tāda vienošanās, ka tie ir 1000 eiro, nu tad
lielajās pilsētās tie lielākie izdevumi, mazākās pilsētās un laukos mazāki, bet nu, tas bet vidējais, ko mēs izreiknājām, bija 1300 eiro. Vai par to šobrīd vispār ir kaut kāda diskusija? Es domāju, ka, protams, tā darba grupa jārunā par visu. Es arī piekrītu, ka tomēr Rīgas ģimenes ārsts par īrēm maksā vairāk, piemēram, nekā laukojā. Tāpēc šī jautājuma es jau arī lūdzu kolēgi, lai nāk un runāt darba grupa un atrast risinājumu, kā mēs varam palīdzēt, jo tā nauda ir. Jautājumu, kāda veida es eju uz valdību? Es eju rakstīšu valdību 17 miljonu eiro zvanīšanas. Nu, protams, nē. Tāpēc ir nepieciešama vienkārši šī finansējuma, kas ir paredzēta nākamā gada primārā aprūpi, būt vienkārši uzrakstīt skaidri, ko mēs gribam ar to finansējumu tikt, uz kurā ģimenes ārsts praksē nākotni gribam, uz ideāla praksē, uz divas līmeni praksē. Bet abu merīkums nav šobrīd runa, šis, jūs sakat priekšlikumu iet uz ministru kabinetu, jūs neiesiet uz ministru kabinetu, es nevaru kurā iet, ar gadījumā, ko es bet jūs jebkurā gadījumā neiesiet prasīt par janvāru. Bet es nevaru iet, nepaspēsim, jebkurā zinoma ir nepieciešama pusotra mēnesis, divi mēneši. Tas kaut kā, nu es tiešām ticu, ka skatītājiem no malas tas izklausās absolūti nesaprotami. Ministrija nezin, ģimenes ārsts nav pateikuši, ko viņiem tieši vajag. Ministrija nezin, ko ģimenes ārstiem tieši vajag. Nu, tas ļoti vienkārši, es pastāstu divi vārdi. Es atnāšu ka, uz ministrijā septembri beigas. Es aicināju kolēgi ģimenes ārsts uz tikšanas. Un es teicu, ka finansējumi nākamā gada būs, bet mums nepieciešam no jums piedāvājumu, kā mēs varam stiprināt un uzlabot primārā aprūpē pakalpojumu. No lauku ģimenes ārsts man bija kaut kāds piedāvājumi, ko mēs varam izmantot kā kritērija. No lielas ģimenes ārsts, Rīgas ģimenes ārsts bija sešas lietas prasības. Vienīgi bija piedāvājums, vienīgi ir vienais piedāvājums bija par šito te telpas, cik kvadratmetri jābūt. Tur bija par diegas lapas naudu, tur bija par to, ka nevar sadalīt ģimenes ārstu no lauku ģimenes ārstu. Tur bija tādi punkti, tā ko es saņēmu. Es saņēmu vienu vēstuli no jums. Viena vēstule. Nebija nekādas papildus kritērija, kur šī 17 miljonu es varu jums uzrakstīt. Iedosim iespēju atbildēt, jā, tad es uzdošu savu jautājumu. 25. oktobrī jūs jautājāt līdz oktobra beigām nosūtīt minimālās ideālās prakses redzējumu. Jā. 25. oktobrī mēs bijām uzrakstījuši visu piedāvājumu par to, kā varētu izskatīties minimāli ideālā jūs prakse pasavīt, kas ir ar visiem. Kas ir tā piedāvājuma bija piedāvājumā precīzi? Bija precīzi tas, kad būtu praksē 1500 pacientu uz vienu ģimenes ārstu ar aprēķināto iespējamo prakšu plānojumu un kādējā veidā mēs tad pieaudzējam gan pieejamību, gan arī tur bija kvalitātes, nu, jeb tā, šie labi. Rezultatīvie kritēriji, viņi visi bija uzskaitīti. Tas... Nē, tur nebija visu uzskaitīti. Es ticu, ka jūs šo sarunu noteikti kā jūs, esat... ministru? Nē, es tiešām nebija tik visu uzskaitīti, tā nebija. Nu, kā nebija? Tad jūs ministrijā neseņemat dokumentus, kas jums tiek sūtīti. Iespējams, es pārbaudīšu, bet esmu palicināt, ka vairākas bija prasības tur nekā piedāvājumi, bija... diemžēl. Un var arī draud vēl arī. Nu, katrā... Par streiku vai par 4 dienas, ja jūs nemaksāsiet. Katrā ziņā es nešaubos, ka skatītājiem ir pilnīgi vienalga, kādā formā jūs sazināties vai nesazināties, acīm redzot, vai kurš ko saprot vai nesaprot, viņiem svarīgs tas gala pakalpojums. Tas, kā no malas šobrīd izskatās, no vienas puses ir nu, arguments, ka tā nauda ir nepieciešama jau visa esošā nodrošināšanai. Tas, ko es no jums sadzirdu, ka tur ir runa par kaut ko vēl jaunu. Jūs prasat tai naudai potenciāli papildus, kas ir rezervēta pretī kaut ko jaunu vai vismaz kaut kāds jauns definējums. Es jau runāju ar kolēģiem, ka mums ir nepieciešama labāk būtu tā, ka kopā ar ģimenes ārstiem pasēdēt un runā par 3 gadiem, ne par katru gadu. Jo būtu labāk saprast un prognozēt finansējumu arī 25., 26., 27. Un tad mēs sapratīsim, kā mēs varam to finansējumu, uz kura pozīcija viņi iet. Ja tas ir uz kvalitāte, vai tas ir uz papildus, piemēram, darbnieku, vai tas ir tikai uzturēšana, nu, tur ir tas kritērija jābūt.